šodien šeit Patriotiskā dziesmu festivālā ir Latviskuma stundā. Latviskuma stundu kopā ar kinorežisoru Jānis Streiču, kurš ir šī gada gavinieks, daudzkārt mīlēts, sumināts un lolots. Man pastāst vienu gadījumu ar Imantu Ziedoni. Tas būs arī dzejniekiem interesanti, jūs nezināt to. Man pastāst viens gruzīņu dzejnieks. Tas notika Koktebelē, kur Imants bija atpūtā ar pāriem dzejniekiem. Protams, arī laikā bija daudzas tikšanās ar publiku ārpus tā atpūtas nama, fabrikas, kolhoza un tā tālāk. Un šie dzejnieki uzstādāmies publikas priekš, lasot savus dzejoļus, centās runāt katrā vietā kaut ko jaunu, jo nērti bija kolēģi priekšā. Bet viens no Uzbekijas visur runāja vienu un to pašu. Nu, man laikam vajadzēs to tulkot latviski, jo mazie nesaprot krievu valodu. Tas Uzbeks teica tā: redziet, kad es braucu uz šeieni no sava dzimtā aula, tas ir auls, bet ciemata, Aksakali, tas ir veči, man teica: Mahmud, tu nerunā ilgi. Lai nerunāt ilgi, stāvi uz vienas kājas. Un tā kāja pagurs, beidz runāt. Visi smējās, aplaudēja, un kur viņi, lai nebūtu, tas Mahmuds runāja vien to pašu. Bet te vienā vietā Mahmuds aizkavējās bufetē, un tagad sanāk zālē dzejnieki bez viņa, un piepieši Imants Ziedonis prasa vārdu sevi. Imants Ziedonis saka: ziniet, mīļie, kad es braucu šeit no Rīgas, mūsu vecie Aksakali man teica: Imant, tu ilgi nerunā. Stāvi uz vienas kājas, kad tā kāja pagurs, beidz runāt. Šie skaļi sāk spieties, visi dzejnieki, jo zina, kas tagad būs. Nu, visa publika smējās, domā, ka joks, bet tagad ienāk Mahmuds. Tas arī aplaudē, viņš nav dzirdējis, ko runā. Un, kad pienāk viņa runā, ka viņa kārta, viņš runā, kad es devos no sava aula uz šeit, Aksakali man teica, tu ilgi nerunā. Dzejnieki krīt no kāti, smietamies, zāli neizpratnē. Neko. Redziet, tāpēc man šodien jānostēs uz vienas kājas. Labi, runāsim par latviskumu. Man nepatīk, ka mēs ar savu mazlietības kompleksu slimojam. Viena lieta fakts ir fakts, ka valsts ir mazā. Taisnība, bet ir arī tauta. Un tauti sanāk par valsti. Valsti ir tikai 100 gadi, vai ne? 100 gadi, bet tautai. Un no kurienes mēs nākuši? Mums līdz šī līdzi nav zināms. Mums strīdās un lauž galvas. Un uzskat liels gods, kā no indiešiem, no turienes nākuši. Kaut kāda atkal piederība, bet vai otrādi varbūt uz turieni no šeienes aizceļojuši. Jo tas no zināmas diez vai kādreiz uzzināsim. Varbūt valoda to kādreiz tieši pateiks. Tieši valoda būs tā, kura daudz kas iekodēts ir. Tā kā es ļoti nodalu šos iedzienus un arī necieši paliek slims, kad es dzirdu mūsu mazā tautiņa, mazā Latvija. Kas te prasa to zies rekomendēt pa mazā? Nu, vai tu par savu māti saki, mana mazā māmuliņa, vakarreiz mīļots mazā augumā, bet tā, mana mazā dzīvībiņa par sevi runājot. Mazā saule ir tādi iedzieni, kas ir pietskaitlīgi. Dieva dotie tie lielie. Un tauta ir šis iedziens. Un tauta jau nav mērama dzīvsvarā, tautsvarā, nav mērojama. Tauta ir gars, tā ir gara gaita, kurai Dievs vārda Latvija. Tā es skatos uz to. Un tāpēc man nav mīļa. Maz bija tēva novadījis, bet viņš arī turējās. Visiem labi. Nu, kāpēc nav viņš ir mazs? Kāpēc viņš ir mazs? Pastāstiet man, nu? Tas kaut kāds skats no malas. Saprotiet? Ja tu mazu skaties, būdams iekšā, kāds var pateikt, ka tas mazs kaut kur. Kad tu skaties no kurienes, no citurienes.
Tur pārkāps, tad Latvijas ir kaut kur no malas jau. Un vienmēr tās līnija, kā būs no malas, kā mēs no malas izskatīsimies. Ja tu esi vidū, tu nedomā, ka vas. Patiekams nesalīdzina viens ar sevi augumā, viņš nejūtās, ka viņš būtu mazs. Tas ir tāds kompleks, kas mums visu laiku šo vajag uzsvērt šo mazo. Un kādreiz mēs runājam ar citām, ir mazas valsts, kas mazā Beļģija, jūtas apvainot. Viņiem ir dižana vēsture. Un Latvija padomā, nemaz nav tik maza, ja salīdzinām valstīm. Tā nav mazākā Eiropā. No kurien šī slimība? Mīlot it kā. Un tas man ir kaitini mīļais. Un tāpēc to dziesmas ienīstu, izsežot, ka tad ir ceļās kājās. Maz bija tēva novadīts, un tad ceļās kājās. Maza valsts tā ir citā. Valsts ir cilvēku veidojums. Un valsts arī tā. Un valsts lielumu nenosaka teritoriju, sevišķi jau tagad. Pasteidz, tas milzīgā Krievija. Cik tā milzīga. Un kāda jēga no tā lieluma. Viņi visu laiku, jo parun, Velikaja. Dižā Krievija viņa lielās. Jānis Bargais paplašināja teritoriju. Nu, kas no tā? Nu, kas no tā, ka viņam liela teritorija? Cilvēki laimīgāk dzīvo. Labāk viņam kļuva tiem, kurus pievienoja. Tu taču bija sava kultūra aiz Uraliem. Sēna 1000 gadu kultūra sēna, kuru tika noniecināta. Un šī mežo tauta kolonizēja to. Un to lielās, ka tas viņa pārākums ir. Kādreiz Augusts Mils filozofs pajautāja vienam savam studentam, Krievam, pasaki, kāda ir jūsu nācijas tautas galvenā īpašība. Es tā domā un teica, dobrotā, tas ir labestība, uz ko Mils viņam jautāja. Jā, bet kāpēc jums tik liela teritorija? Vai ne? Un ko nozīmē mums mazā teritorija? Tādā gadījumā. No, mums nav jaunuma, mums nav bijis jaunuma. Un toleranti vienmēr ir bijuši. Un tas ir gan mūsu posts, gan mūsu spēks. Es domāju, tā uz to valsti. Tāpēc esiet piesardīgi runāt par Latviju. Izmetiet laukā par šo vārdu. Latviskā skaudība, kad ir. Tas ir tāds analfabētisms. Nu, kultūras analfabētisms, kā teikt. Latvietis latvietim ir skauģis un nelabvēlis. Nu, kur vēsturē ir minēts pirmais skaudības gadījums? Visi taču ziniet, kā bija, kad brālīši divi nesa upuru Dievam, un Dievs vienu uzlūko mīļāk, otrs palika greizsirdīgs un nokāva savu brālīti. Tie nebija latvieši. Nu, kas zina, kā tos brālīšus sauca, mazie nezinu. Kauns un Ābels. Vai tie bija latvieši? Un ko mēs piesavinājāmies sev svešus grēkus un ar to dižojamies? Grēki visā pasaulē vieni un tie paši. Krievi tāpat sūdzās, ka Krievs Krievu noēdīs, ka priekšroku dot tikai ārzemniekiem līdz šai pašai dienai. Tas viņam notiek. Uz to radās pret uzņēmīgu nāciju ebrejiem naids, tāpēc, ka vienīgie, kas savā starpā, kurā nav šī tādas, šīs tādas muļķības, es teiktu, tie viņi tam, tā ir cits jautājums. To vēlāk pieskat. Ebreji, tas bija cits interesants jautājums. Bet tā ir, kur Ungāri saka to pašu, kad atstās. Ukraiņi to paši saka. Ukraiņas, Ukrānijas, Beidri vienmēr. To paši saka lietuvieši. Un mēs to pasaulē nesam un stāstam kaut kādu lielāku stulbumu. Te dzirdēju radio viena latvieti būdam tur Anglijā, vai? Un tā pulcējās kopā. Paldies, mīļā mazie, ka klausties. Es neviens nekustās, varbūt saprotiet kaut ko.
viena būdama kādā kompānijā, kad runā par ēdieniem, viņa paziņo, mūsu nacionālais ēdiens ir latvietis. Šie nevišķi, kas jūs kanibāli esat? Viņa ilgi vajadzēja skaidrot, un neviens viņu nesaprot. Kauns un niknus, ka tādu dzirdot. Jā, tā kā es teicu, grēki visā pasaulē vienādi. Atšķir mūs tikai kultūra. Vienīgi, nekas cits. Un tagad šai sakarībā es griežos vai pamatoju to tādu ētikas pamatu, kas ir kristīgās pasaules ētikas pamats, tie 10 Dieva baušļi. Man sen nodarbināja jautājums, kāpēc 10? Kāpēc nolieguma formā ir 8 un apstiprinājuma formā 2? Jo pastāv psihiatrijas zelta likums, ka zemapziņa nepieņem nolieguma formu. Atcerieties to. Ja gribat kaut ko nepanākt vai kaut ko neizdarīt, ja gribat aizmirst, pasakiet sev. Ja gribat rītā nepamosties, dodiet sev komandu. Kad tikas rīt neaizguļos, aizgulēsieties. Ja gribat atstāt lietu sargu, dodiet sev komandu. Kad tikas neaizmirstu, lietas aizmirsīsiet. Ja gribiet kaut ko, lai sievietēm gribat, lai vīrs dzer, sakiet viņam, nedzer. Vīrs būs paklausīgs un darīs to, ko zemapziņa diktē. Un tāpēc arī nodzerās, jo sievas to vien dara, kā pauko vīriem šo komandu, nedzer. Un tā tālāk. Zemapziņa nepieņem nolieguma formu. Ja gribat kaut ko pie sevis panākt, meklējiet citu formulējumu, lai tiktu no kaut kā vaļā. Ja gribat tikt no mīlestības, nesakiet, es viņu nemīlu. Viņš ir vienaldzīgs man. Ko es viņu atradu? Kas interesants muļķis tā? Kas te ir interesants? Nekā absolūti. Varbūt kāds cits var te pateikt, ka tu esi laimīgs bijis, tāds mūžs. Tā, ka laime var tik iluzors, neizpratams jautājums. Un daudzi šo atcerās, ka laimīgo gadu. Man bija gods laime ar lietuviešu pirmo prezidentu Brazausku iepazīties un runāties, ka mēs sākam atcerēties, ka viņš atklāja, ka viņš cik palika starojoši, ak, Dievs, kur skaists laiks tas bija. Un pēc tam jau paigāja gadi, tie darba gadi, brīvība jau nav deja mīļais. Brīvība nav līksmi, nav iešana kaut kādā kājienā, kā dziesmas svētkiem. Brīvība ir darbs smags, tas jāapzinās visiem. Un tad sāk uzreiz tādas jaudēšanas, vai bija vērts, kāpēc mēs nevaram būt tik vienoti, kā uz barikādēm bija. Es teicu, nedod Dievs tādu vienotību, nedod Dievs, bet es piedzīvoju citu vienotību, redzēju, ka varam būt. Un ziniet, kas bija, ka Rīgas 800 gadu jubilejā bija. Tas pielīdzina barikāšu pozitīvu pārcībā. Es to vadīju Latviešu biedrību. Es neticēju tam, ka tā būs. Es biju lielā trauksmē. Pirmkārt, man likās, ka jebkura lieta, ko izbazunē, izgāžās. Nekad nebūs. Jo tik daudz paredzēts, tik tādi projekti, viss, man liekas, pārplīsīs kā burbulis. Pie manis atnāca Ingu un Rībena ministre to, laikam ministra bija viņa. Jā, lūdzu, vai te varētu dejot tā kostīmus nolikt, iecerēts, ka visa iela, Mierķeļa iela dejos cauru dienu. Jā, es domāju, dejos, bet es taču neizlikšos, ka neļaus labi, lūdzu, lieciet. Bet paši tāds skepsi, neticība. Es vakarpusē daudz, ko jau vakarpusē aizeju, jau jāiet uz krastmalu, salūt, visa iela dejot. Es metos un deju līdzīgs. Un beidos par krastmalu. Es domāju, ka nav nekā redzēt drausmīgākā masu pūlis. Masu stihija ir tāpat kā ugunsgrēks, kā plūdi. Pasauli milzīgas katastrofas notikuši.
Tūkstošiem upuri prasīs, kad sākās tā tautas viļņošanās. Tautas grūstīšanas, cilvēkam kāpjas galvas. Un tagad salūtu krastmais, es gaidīju ar bailēm. Bet pats tur biju, gāju drošībā, redzēju, kā tas viss nokārtās. Man bija tāds gandarījums par tautu salūtu. Kā var būt vienotība un ir priekā. Un pēdējos dziesmas atkos pārdzīvot to pašu. Tik, bez labi dziesmu svētku organizēt nebija redzēta. Tu daudz kā, bet tik paciloši tautai bija nospēlēts uz to. Tas bija, atcīties ar to pārpratuma visu, kas bija. Pāri visam valdīja tāda gara vienotība prieks, ka to neņem vērā neviens. Un tas bija kolosāls rādītājs. Tā kā varā un viņš ir vienotība. Nav vajadzīgs rādītājs. Un tiešām tiek attaisnot mūsu himna. Tiešām tas mūsu dzīves veids dzīvot priekam. Dzīvot priekam sev, pašiem iztikt. Es daļai šodien teicu, kāds ir dzirdējis manas intervijas, laikam bija, ka teicu, ka mūsu glābiņš, mūsu nabadzība. Jā, tā es palieku pie tā. Un tā visos vajadzīgi pacienti. Varam, kas iztikt, varam. Bet to vien esmu pats. Tiecies to. Varam. Bet, lai atgriezās Eiropā, lai saprot, kur tā ir iebritusi, kādas kļūdas veikusi, un kā viņu attieksies, mēs paliksim vien stiprāk un gudrāk. Jo laiku mums tomēr pamazām es ticu. Mēs sāksim dzīvot tomēr kā Eiropā. Mums ir daudz mežonības pat labāk. Daudz, kas ir palicis no bijušajā laika. Ārkārtīgi daudz bija, ka tie pārējā. Bet maz pamazām, kādreiz, izlīdzinās, kad apkārt normāla vide, jebkurš paliek normālāk dzīvojot. Tā tas ir. To, ko gribēju. Ja runā par nāciju, kas tās varētu runāt par sliktām īpašībām un tādām labām, protams, ir tādas, kas ir vēsturiski veidies. Raksturs ir cilvēkam, raksturs arī nācija, tomēr ir savs nacionālais raksturs, es domāju. Un raksturs ir, kā mans skolotājs Aleksandrs Leimans priekšā teica, tas pedagogs būtu, es zinu, raksturs ir attiecību summa. Savās attiecības. Pret Dievu, pret dzīvi, pret sievu, pret darbu, pret dzimteni, pret kaimi. Tā tur pret attiecies, pret savu veselību. Un šī attiecības summa arī veidot to raksturu. Es tam piekrītu pilnīgi. Un tā, ka mums ir bijuši, ko veidojuši mūsu attiecības, un te ir tāds nebūšanas latviskās, piemēram, man liekas, ka protams, mūsu raksturā nav valstiskās apziņas kopumā. Nav. Ja mums tā latvietības sajūta ir, tad tā ir dīrāka. Tā ir no valstiskā pieskaņa joprojām. Tā ir, kad brīžiem man liekas, tā šķiriskā. Kārta. Latvijas jūt kā kārta, kadrāt bija. Man filmā Rudolf Mantojuma. Es to pateicu tur, kad tas karieti brauc, tad viņa kalps viens puisis saka, Latvietim pēc savas kārtas nepienākās. Un ko Rudolfs teica, Latvijas nav kārta, Latvijas ir fundaments pamatos. Ne kārta. Tad valsts nerunāja toreiz, bet fundaments, nevis kārta. Un šī kārtas ievērošana ārkārtīgi mūs turēja grožos. Un tika šodien, mums pateica labu vārdu kultivēt. Mums kādreiz tiek kultivētas dažas vietas, un šī kārtas apziņa tika kultivēta. Un viņu kultivēja arī mūsu okupanti. Tie, kas ir bērni, tā aiz manis paudze, tā, man liekas, ir tāda starpu paudze, starp laikmetiem. Bet to, ka arī kino, kas nāk, šie mazbērnu paudze, tā ir brīnišķīga, man liekas, kad nāk pat emākstā. Un tie, kas vēl pilnīgi mazliet tagad skatās, tie būs pavisam cita. Tā, ko
Ko vajadzētu, jā, runāt par to? Ziniet, kas ir slikti mums? Jā, to kārtu ievēro šī modrība par savu kārtu, nevis par valstisku, bet par savu kārtu, kas mums pastāv. Tā ir radījis vienu netikumu latviešos. Proti, lai izceltos, noliegt, kas blakus. Pat atklāt, neizrokot, bet jau es spaidījis. Tas ir, skatīties uz blakus esošā dzejnieka, mākslinieka panākumiem, redzēt draudus saviem. Tas Latvija ir. Nevis to no sirds priecāties un izmantot to. Ko citi dara ebreji kā parāds pieminams ir. Un tāpēc es daudz piedzīvoju, ka tiek noliegts. Mīļie, es dzīvē esmu panācis kaut ko. Un tomēr to, tad ziniet, kāpēc ar atzīšu noslēgumu. Es vienmēr esmu cēlis tos, kas man ir blakus bijuši. Cēlis godā, atzinībā tos, kas man blakus strādājuši. Viņi auguši visi ir. Un tad es varu uz viņu pakāpties. Ja tu nositīs visus, tu uz tā paša līmeņus daudzās paliksim. Bet mēs atzīsim blakus esošu. Kaut drusi, mēs drusim augstāk. Nākus atkal augstāk. Tāda ir ebreji. Sana Bībeles radītāja tauta. No viss jāmācās daudz kas. No viss mūsu ētikas, kultūras pamatā ir vecā derība, jaunā derība. Tomēr, tā kā šo ņemiet vērā, centieties redzēt, ja redzat labo. Ja jums ir labās, netraucēs, nenaidīs jūs. Un ja laba doma palīdz, labo domu. Man skolotājs Aleksandrs Rēmons bija labs. Man neviens skolotāji. Prasījām viņam, ja ir laba ideja, laba doma, tu nevari izmantot. Vai teikt draugam? Viņš es noteikti pasaka. Dievs dos tev vēl. Dievs tev atdodās, kā vienmēr ir. Bet tad tu sarkās, ir labās, tikai priekš sevis, paliksi labās, nekad neizmantos. Tā kā ņemiet to pēc sevis. Cik tas labs? Dodiet. Ja mums gadās, tad dzīves mācība iegadās, ka jūti, ka kāds ir paķers tavu domu, neņem ļaunā. Tā ir šķietenība, viņš paķers tavu domu. Tā mana meita bija nesaprašanās. Viņa atnāk, sašutus no skolas, kā nav kauna, viņas draudzenei tādai, viņa tagad manu ideju iet, es taču to teicu, tādu un tādu. Viņa to pasniedz kā savu, saka, Vika, nav taisnība. Kā nav taisnība? Vika nav taisnība. Es teiktu, ņem vērā to. Viņa tev apskauž. Viss, ko tu saki, jau nav pieņemams, jo viņa tā apskauž. Viņa neklausās, ko tu teici. Jo priekš laika tas viss ir nulle nepieņemam, ko tu saki. Bet teikt, taču iekrīt galvā viņai. Un naktī viņai dzīves kā sava doma. Viņam aizmirsus, viņam neņem vērā. Tāpēc, ja tu gribi panākt ideju, neskaties, kas autors, bet tu tīšām kādreiz iesēji kādā pretiniekā, kaut kā savu labo domu, lai viņš iziet autors ar tavu labo domu, jo galvenais tomēr ir tā darbs un tā lieta, kur grib virzīt. Mums bija tāds filmas direktors. Ja viņam teica kaut ko, viņš apstīda vienmēr. Viņš kļuva kādiem vecs, viņš jūt, ka vairs nevar strādāt, viņš gribēs kaut ko parādīt savu varu. Un visu kāds ieros, viņš runā pretēju. Un tad mēs darījām tā, ja gribējām brīvdienu, esam ekspedīcija tālu Ukrainā, gribam brīvdienu. Un saka, Marks Uličs, ziniet, ko vajag saspiest, strādāsim sestdien, svētdien, tomēr vajag plāns un nav izpildījis tādu. Ko jūs runājat? Sestdien, svētdien strādāt? Cilvēki, kas viņi te vergi vajag? Mēs sestdien, svētdien vajag atpūtu vajag. Izbeidz nekādu strādāšanu vajag. Bet mēs to vien gribējām. Mēs panācam savu, un tā daudzās lietās ir. Tā kā galvenais ir darbs, autorība, tā ir patmīlība liela. Un, ziniet, ja
Mums ir dažādas ticības. Ir pravieši, ir Muhameds, ir Buda, ir Jēzus Kristus. Ja viņi varētu apsēsties pie viena galda, viņi runā par vienu to pašu. Viņu starpā nekāda domstarpības nav. Bet domstarps ir tajos praviešos, kas sacensties. Domstarps ir autoros, kas sāk to interpretācijās. Un tur sākās. Bet ticībā domstarpības nav. Un tas ir pats galvenais. Nu, es varu daudz par daudz, vai tā ir latvietība, nav latvietība, nezinu. Īzāk par sevi. Ir jau ir. Ir, jā. Nu, kādreiz vajag, ziniet, dzīvē, nu, ko klausīt daudz. Vienu, otru. Kāds tev teiks, tādu padomu daudz. Tomēr prātā ir viens gadījums, tas notika vērsta, bet tas ir literatūra, vienalga. Bija tāds Tomas Mors, valstsīs Anglijā, svētais moceklis, ticības aizstāvis, filozofs. Un viņu uzrunāja jaunais Cromwells, tas ar no Cromwell dzimtas, bet ne tas vēsturiskais. Un šis jaunais cilvēks teica, mister, ko man darīt nākotnē? Nevar izvēlēties. Visi apkārt runā, ka es būtu teicams skolotājs. Jā, es jūtu, ka es varētu būt. Es varētu būt brīnišķīgs pedagogs. Nu, kas par to? Nu, kas to zinās, ka es esmu izcils skolotājs? Tomas Mors teica, kā kas? Tavi ģimene, tavi draugi, un galu galā pats Dievs. Un tā nemaz nav tik slikta kompānija. Redziet, kopš to dzirdēju, tā man palīdz tāda devīze vai skaidrība. Ja tu vari sev draugiem skatīties acīs, godīgi, savai ģimenei, bērniem, Dievu, ko te vairāk uzspēr un uzpraties. Tā arī novēl jums mazie jaunie mīļie, tā arī dzīvot. Ja var draugam skatīties acīs, vecāka viss kārtībā. Viss nāks ar laiku. Jo kādreiz grūti, kas kādreiz grūti klājās arī. Nu, nevajag. Es vienam draugam, kurš tika dzeršanā, alkoholā, nezinu. Es, viņš ir darījis, kas kā tāds. Es saku, viņš pie tam ticīgais. Es saku, klausies, mīļais. Es godam darījis visu, esijā. Nu, visu. Nu, tad ko tu pārzīvi? Nu, Dievišķi taču redz, tu saki, Dieviņ, tu redzi, ka es visu daru, redzi. Nu, palīdzi, nu. Nu, ja nē, tad tas nav vajadzīgs, atsimrāt. Un nomierinies. Nu, tas nav vajadzīgs. Jo kādreiz idejas nepārdzīvoja. Idejas vienlaicīgi. Man patīk viena sieviete stāstīja kādiem viņas mammu. Es savai mammai stāstu, izmirsus, man neizdevās to izdarīt un to. Un iecerēts bija tas. Mamma teica, meitiņ nepārdzīvo. Dieviņš labās domas sūta vienlaicīgi vairākiem. Gan kāds izdarīs to. Protams, nebūs jādomāk. Kvēvība izsamis par to. Un kaut ko pārāk augstu tā vērtēt, pārvērtēt, ka tikai to arī nav vērts. Un tāpēc tomēr liela mākslīga dzīvo šī mirklī, šī dienā. Jūs ne tikai izcils kinorežisors, bet arī lielisks orators un rakstnieks. Bieži vien ir tā, ka tie, kas labi runā, slikti raksts un otrādi, ja? Bet tevī laimīgā kārtā ir abas šīs īpašības apvienojušās. Jā. Un dzimumdienas rītā, kad es tev piezvanīju, tu man loģiski prasīja, vai ir arī dzejols. Un man ar kaunu bija jāatzīst, ka nav. Es domāju, tu jau tik daudz labus vārdus dzirdēs jubilejas sakarā un slavinājums un cildinājums, ko es vēl varu pateikt. Un pie tam tavs uzvārds Strečs man nepadevās atskaņot. Vienā īsā vārdā 5 līdzskaņi un tikai 2 patskaņi. Jā, grūti. Un tas nozīmē varbūt arī sarežģīt liktenis, nezinu. Tā tas ir.
Bet varbūt tam nav nekāds sakara. Bet tagad, kad es uzzināju, kad mēs braucam uz Salas Grīvu, ka tu būsi šeit, es domāju, nē, man tomēr tas dzīvos jāuzraksts. Kaut vai, jubilejas nāk un iet, bet darbs paliek un dzīve turpinās. Un tā kā tas ir izsludināts pa Streiču jubilejas gadu, vēl jau ir, cik vēl ir 2 mēneši, pusotras dienas, cik jā. Nu jā, un tad naktī par mani nāca apskaidrība, un es tomēr izgudroju atskaņu vārdu. Un es domāju, es uzrakstīšu to dzējolītus uz kartiņas, bet kartiņa var noklīst, kaut kur pazust un tā. Es ierakstīju tev grāmatā. Tā kā reizē tu saņems ar grāmatu, un es izdēju un saku, man vajag tādu grāmatu, ko var ielikt kabatā. Jā. Mēs dzīvojam vien tādus brīžus pie dzīves ceļa pielikt klāt. Ko režisori tev vēlēt varu? Lai Dieviņš veselību dod, un, protams, arī mūžu garu, un lai nav laika novecot. Mēs vienmēr domājam par meičām, jo neprāts lielāks nekā prāts, bet kāds ir veltīts Jānim Streičam, un tāpēc to piesūdās. Paldies. Tas tā, klausoties, es domāju, vajadzēja kādā locībā, tad tu esi izdarījis. Jā. Vajag jau beigšām. Nu, redz, turpinām svinēt Lakšmēžu dienu. Paldies, kā atnācāt. Un vienmēr Jāņus mēs svinām ar jūsu filmu, un mums nav Jāņi, ja mēs nepaskatām limuzinu.